Beidzot, Anglijā pašizolācijas noteikumi ir nedaudz mazinājušies, un mēs ar ģimeni pa ilgiem laikiem izlēmām doties nelielā ceļojumā uz jūru. Kā sakās, nedaudz pastaigāties. Līdz mēs paņēmām savu draugu Vladislavu, kurš nav redzējis savu sievu jau vairākus mēnešus un dzīvo viens pats, iedomājieties. Bet nē, nu ne par to ir stāsts. Nu ko, paskat, cik skaisti. Laikam jūs domājat, ka tā ir kāda Kalifornija vai pat Florida. Re, kur cilvēciņi skraida, peldās un sauļojās. Smilšaini pludmali un zilas debesis. Noteikti kāds populārs kurorts. Nu, paskat, cik baltas un skaistas klintis. Noteikti tā ir kāda Portugāles pludmala. Nekas cits vairs nevar būt. Bet nē, tā ir tā pati Anglija. Jūlija, ko tu tagad dari? Uz grīdu lūdzu kameru skatamies. Piļmieški! Starp citu, mēs atrodamies Anglijā, nevis Krievijā, ja kas, ja? Man bija iemīļotākā rubrika staigāt ar ratiņiem lejā augšā pa trepēm visur. Kurot tu zini, kā redzēt, cik skaista pludmale? Diezgan plata, starp citu, ja? Un nav daudz cilvēku. Neskatoties uz labu laiku ārā, tagad ir apmēram 18 grādi pie jūras. Saulītē gan jau ir daudz siltāk. Nekad te neesam bijuši, tā kā nedaudz pasteigāsimies, paelposim svaigu jūras gaisu, nu un arī ar jums padalīsimies. Jūlīši tā naivi uzvilk šortus, domāju, ka jūrā varēs normāli pasauļoties, saproties, un tagad ģērbjās. Bikses nav līdzi pareizi. Nu, neko darīt. Man aizmugurē ir kaut kāda pils. Kā tā pils saucās, Valdik? Es nezinu. Nu, es kā balss aizskatrā uzreiz varu jums pateikt, ka šīs pils nosaukums ir Kingsgate, kur tika uzcelta priekš Lorda Holanda 1760. Gadā, kā viena no viņa rezidencēm. Un brutālajos 90. Gados šī pils tika pārtaisīta par daudz dzīvokļu māju. Vot tāds stāsts, nu! Redziet, man aizmugurē tur divi bērni peldās ūdenī. Ūdens ir veseli 14 grādi, saproties? Nu, ot es nezinu, no, ja es ielīstu tādā ūdenī, es vienkārši saslimtu un nomirtu. Nu, mēs tuvojamies tajā ārkā, rekur fotogrāfs kaut ko tur bildē, saproties, uz statīvi viņu uzlītas kameru. Tad te ir rekur caurums, es nezinu, kas to caurumu ir uztaisījis, vai tas vienkārši, es nezinu, vai tā ir ala vai kas, vai tā ir kaut kāda izeja no, nezinu, kas tas tāds ir, kas tas varētu būt, nu. Paskat, cik masīgi izskatās šitās klintes. Nu, nenormāli milzīgas, no. Pat daudz zāles. Es nezinu, kā tās zāles īstenībā tika veidotas, vai kāds kādreiz kaut kad sen bija izskalas viņas, vai vienkārši viņas ir izskalotas un izplīs ārā. Nezinu. Vajadzētu īstenībā palasīt šinī te Google. Paskat, cik neparasts akmens. Dzirdiet, kā viņš skan? Zinite, kā no keramikas kaut kāds podiņš vai kas? Wow! Pirmo reizi kaut ko tādu mūžā, vienkārši pludmalē varēja atrast, nu. Atrada pareizāk. Tā no dzels domā vai te keramikas kaut kādas? Tevai paņemsim mājās. Tu gribi paņemt mājās? Protams. No kā dārziņā, vot šitā te na hodičku. Smukiņām pareizi, lēt? Jā, pareizi. Tā kā, zini, tā kā dekors? Dekors, art dekors. Kāpēc jāmaksā 9 eiro? Kāpēc jāmaksā 9 eiro, ja tu vari vienkārši paņemt un... Tā, neviens neskatās. Mēs neskatās, kam jau vēl šeit bija zāzupra. Vienkārši. Ot, redziet, te kaut kāds agrāk bija ceļš, un viņš nobruka. Un vai viņi uzlika sātu. Bet es tā saprotu, kaut kādu senos laikos vai vispār kaut kad nesen. Šis viss nobruka. Cerams, ka cilvēki negāja bojā, bet no... Diemžēl, tur vairs nevar paiet. Jūs laikam domājat, ka es, cilvēks aizskatrā, jums tagad fiks visu paskaidrošu, kas te agrāk notika. Bet nē, ticiet, reāli, vot ticiet man, es izmeklēju visu Google, un tā arī neatradu nekādu atbildi par šito vietu. Tāpēc vienkārši labāk liksim mieru šai mazsvarīgai vietai un iesim skatīties to arku.
mēs tagad iesim pie šitās arkas, paskatīsimies, kā izskatās tas viss. Saprotīs, bet paskat, cik smuki, nu? Nē, normāli. Mēs te pamazām zogam akmeņus. Es zinu, ka nedrīkst, ja? Bet paskaties kaut kādu visādu smuki dekoratīvie akmeņi dārziņam. Nu, paskaties, uz šitā daba ir uztaisījis. Nu, mēs vienkārši liekam ratiņus un šungs. Ko tu man izdarīsi, saprodies? Wow. Wow. It's not a bad size. Yeah. Aaron, come here, have a look. And this one is smaller. I never, can I? Yeah, you can take it if you want. No, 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 I'm fine. Yeah, look. Have a look, this is crab. Wow. Gonna hold it? I wouldn't eat that one though. Do you wanna try? Do you wanna hold it? Do you wanna hold it? No. It's alright. No, okay, just kidding. If you hold it like this. Oh. If you hold it like this, it won't hurt you. Pirmo reizi mūžā turu krabīti rokā. Redziet, kā viņš izskatās? Na, Aaron, hold it. He's scared. It's not spicy, isn't it? Yeah. That's you wanna, do you want to get it back? Nah, I suppose just put it back in the floor, yeah. All right. Thanks, man. Oh, redziet, un te ir no krabju. Palikusi krabju kājiņa viena, kāds jau viņu iznīcinājis, saprotos. Labi, paņemšu. Nu, pasties, šitā krabītes to činčik, tā čik, un viss. Iziesim cauri. Un Vlads teica, ka šitie te akmeņi, nu es pats arī jūtu, viņi nav slideni. Ziniet, parasti pie jūras, jā, visi akmeņi, šitādi sūnaināki, viņi ir slideni, nenormāli. Bet šitie, tas ir tāds ļurīgs, bet šitie ir pilnībā tādi, zini kā, ļoti laba saķere. Nu, un es esmu tagad tunelīti. Ja šits viss nobruks, saproties, kā sakās, šitā bija mana pēdējā sērija. No mana kanāla, tad jau uzreiz varat atrakstīties. Bet izskatās, es jums pateikšu, vienkārši superīgi. Vau. Wow. Tā, es tā saprotu, putniem tur ir līgzdas. Visi saprot, bet es nezinu, kā viņi vienkārši paši kaut kā ar knābiem izkala tās salas, vai vienkārši tas dabiski tā radījās, un viņi tagad izdomāja, ka tur būs viņiem līgzdas, kā jūs domājat. Bet ļoti daudz kāju apkārt līdinās, kā tas viss turās. Nu, gan jau kādu dienu toši viss tas nobruks. 100%, no tas ir tikai laika jautājums. Kādreiz tagad te bija vai viss vesels, un pēc tam nobruka. Saproties, daba un laiks dara savu, kā sakās, darbiņu. Nestāv uz vietas. Lūk, kā izskatās no šitās puses ļoti episki. Ziniet, tā kā pasakās kaut kādās. Ja tur nebūtu maitanī fonā, ja, tad izskatītos it kā mēs būtu kaut kādā pasakainā pasaulē, kur tur augšā kaut kāda elfi tur lidotu, tur, es nezinu, tur pūķis no šitās te, no alas izlidot ārā, ja. Un vienkārši, saproties, un te būtu viss cīnījušies ar zobeniem, zin kā. labi, es te bišķi pārspīlēju. Bet jūs paši varat redzēt, ja jums patīk šitā vieta, noteikti varat braukt, ja jūs esat Anglijā, ja dzīvojat Anglijā un neesat bijuši, lūk, jums ir jauna destination vieta. Vienīgais pludmali, jūs paši redzat, pludmali ir tāda, ūdens tagad ir atgājis prom, un kad viņš atgriezīsies atpakaļ, tas būs apmēram 3:30 ūdens nāk atpakaļ, un tad arī, kā sakās, te jau vairs staigāt nevarēs. Es īstenībā brīnos, kā šis viss turās. Es vienkārši paņēmu ar roku un bez problēmām noplēsu šitādu gabalu. Redziet?
Es zinu, ka tas nesmuts tūkstošiem gadu, tad viss krājās, taisījās, es vienkārši paņēmu ar vienu rokas kustību un izpliesu ārā gabalu. Es atvainojos ļoti, es negribēju. Re, kur vēl krabīts mīris. Nekad neesmu redzējis tik daudz krabīšas. Un mirušas un dzīves. Viņš neizdzīvoja, bet kā, kāpēc viņš neizdzīvoja, nevar saprast, viņam nekas nav salausts. Tā, es skatos, mēs knapi paspēsim, jo ūdens sāk pienākt jau, un tur ir pavisam maziņš gabaliņš palika, kur var iziet cauri. Ja mēs nokavētu, mēs netik tārā no šeins vispār. Vivien, Lats jau nesi ratiņas, tāpēc, ka mēs, labi, ka mēs sākām iet, reāli. Tā mēs arī paliktu uz pāris stundām šeit, redziet, ūdens jau ir pienācis tik tuvu. A ko mēs darīt, ja pieņemsim, mēs nepaspētu, no? Tur kaut kur būtu jābūt trepēm. Ā, nu tad viss skaidrs te tu! Tā, nu ko, mēs tagad dosimies un pameklēsim kaut kur, kaut kādu veikalu, kur var paēst, diez vai restorāni ir vaļā. Nu, nevis diez vai, esmu pārliecināts, ka viņi ir ciet, bet varbūt būs kaut kāds takeaway saucamais, kur jūs varat pasūtīt un paņemt ēdienu sev līdzi, nevis ēst uz vietas. Tāpēc, redziet, mašīna atkal nodirsta, mušs sev pašnāvību uztaisīja uz priekšējā vēstikla. Nu, viss čikaniekā. Meklējam kaut kādu kebabu restorāniņu, Lats tur sameklējas, saguglojas, jā? Baldik. Jā. Un kebabu restorāniņš, nu normāli, zin kā, varbūt tur varēs ārā pasēdēt, jo mēs braucām, redzējām, tur bija kaut kāds restorāniņš, jā, tur cilvēki sēdēja ārā pārā. Bet nedrīkst. Varbūt viņi pārkāp noteikumus. A, varbūt nē, varbūt mēs kaut ko nezinām. Varbūt tas ir desertu takeaways. Jā, varbūt desertu takeaways. Un tu nekad nevar zināt, saproties, nu? Jāiepildi Benžuk bišiņu, redziet, man jau uz nulītes, tur saproties, tas Benžuks un rekurs Shell tieši trāpējās. Super, pakrasaķie vapšie! Tā, mēs atradām tādu kebabu veikaliņu, kur mēs tagad pasūtīsim paēst. Te ir visādi šašlīki, saproties, redziet. Normālinka. Hā, jā. Tā, mēs no tā kebaba aizgājām prom, tāpēc, ka tur varēja maksāt tikai ar skaidro naudu. Bet ar skaidro naudu ir bīstami maksāt un arī pēc ziņās teica, ka mēģiniet izvairīties no maksājumiem ar skaidro naudu. Arī mums nekad nav skaidrās. Mums arī nekad nav skaidrās naudas, tāpēc mums būtu jāiet tagad jāņem to skaidro naudu ārā no bankomāda. Nu, pārāk sarežģīt. Vecis pats pazaudēs sev klients. Tā kā... Ko, ar mokām dabojām savus kebabiņus rekuri, jā, un viņi negribēja mums dot dakšas, tāpēc, ka viņiem viņi nebija. Vajadzēja bišķi paprasēt, saproties, lai viņi dabu un dakšas priekš mums. Kā var tā vienkārši pārdot ēdienu, pirms klients atmāk un pateikt, ka nav dakšu? Un ar ko es ēdīšu? Nevar rokām. Pareizi, Lats? Pareizi. Lats normāli tā prisanul viņus, saproties, un viņi uzreiz tā ieskrēja. Mēs atrodam uz kaut kādu rajonu, nesaprotam, saproties, redziet, tāds pijūras rajoniņš, Jūrmala. Nu, un iesam vienkārši pie jūras pačelot un paēdīsim. Tur Ārons ir nosalas, pareizi. Nu, lūk, kā tās mājas viss izskatās, redziet, tie ir trīs stāvīgās un četri stāvīgas, bet, ja godīgi, es pat neesmu redzējis. Viņš jau padvālies. Un vēl viņiem, jā, ir pagrabu stāvs. Bet, nu, un te skatos tā diezgan mierīgi kaut kā dzīve, cilvēki nevar redzēt nevienu, saproties, viss tur sēž mājās pašizolācija, un mēs tādi atbraukuši no Lūtona, saproties, pareizi Jūlija. Ā, nu, redziet, Anglijā oficiāli bērnu laukumi ir ciet, jo, nu, pašizolācija tur nevar nekādīgi uzturēt, un sevišķi bērni viņam nepaskaidrosi, tāpēc jūs varat redzēt kreisajā pusē, man kreisajā pusē redzams bērnu laukumiņš, kur bērni spēlējās un vienkārši pilnībā ignorē visas noteikumus, tā kā nekādas pašizolācijas te nav. Redziet, Olimpija kafetēri ir ciet, nestrādā, klientu nav. Tā, kā te viss tas izskatās? Wow! Nu jā, riktīgi baigais vējš. Un diezgan pavēss ir, nu, vienā krekliņā stāvēt. Bet cilvēki, kur sauļojās,
nav daudz, bet no tomēr ir. Vai kur bērnu laukums ļoti oriģināli izpildīts, tā kā pirāta kuģis. Vai vienkārši kuģis, neizskatās tas pēc pirāta, bet nu baigi forši tādu palīdlēt, ne? Nu viss, Valdik, es domāju, ka šeit arī varam ietusēt, pareizi bišķi. To jā. Vietu atradīju. Jā, vot redzis labi, ka es parādīju, kur mēs varam pasēdēt. Man ir tāds smuks paklaiņš līdzi. Paladziņš. Paladziņš, jā? Nu, paladziņš, kā es sauc, kā gribu, saproties. Re, pasmuko. Jūs visiem, lai pietiek. Šitā te. Šitā. Dari. Šitā. Edgars. Просто все хотят, весь игры best. Es sarīkošu šitādu smuku pikničoku. Pikničok, kā sakās, pareizi Jūlija. Jā, paldies. Dod šurp. No tālūk izskatās kebabu porcijumu. Šitā ir lielā porcija, te ir salāti, pipariņi. Kartupelīši un kebabiņš sagriezta gaļiņa, vistas gaļiņa. Nu, viss garšīgi kopumā, pareizi, Jūlija. Da, jā. Un Valdis, Valdi? Very garšīgi. Very garšīgi? Jā, protams. Nu, Valdikam vispār viss garšo, sabrodies. Es tagad piegājuši pie Lido restorāna, bāra. Nu, tas nav tas lidiņš, ko jūs domājat, tas nav tas mūsējais lidiņš, ja? Un, kā redzat, te pārkings ir vispār tukšs. Tādā laikā, es domāju, vispār tas ir neiespējams normālās dienās. Jo šodien ir vasarīga diena, silts, saulains. Un, es domāju, ja nebūtu kaut kāda pandēmija un karantīna laika, tad te būtu viss piebāsts cilvēkiem. Redziet, visi šie veikaliņi ir ciet, nekas nestrādā, nav iemesli braukt uz šeien un parkoties. Mēs tā vienkārši staigājamies, skatāmies, kas te ir. Var redzēt, te vēl rakstīts Lido smiltis. Viss te nav redzēt, grafītī sazīmēts. Un viss tā, nekas īpaši principā nav. Bet mēs varētu pa leju paiet, ne? Pamēģināt. Vlads tikko pamanīja, paskatieties. Va te jūs tā stāvat, baudat visu to skatu. Jūra un viss smuki tur fotografēties. A kāds vienkārši atāk ar aliņu, padzer aliņu un vienkārši romantiski vienkārši un izmet ārā. Lūk, kāds mums ir skatiņš. Cūkas, reāli cūkas, bet pat arī neskatoties uz visām šitām problēmām, paskat, cik tie ir nekopts viss. Nu, laikam šitā vieta, šitā pilsēta nav tik turistiska kā, piemēram, pārējās jūras vietas Anglijā, tādas kā Brightona, Bournemouth, Peterborough, tur ir vairāk kopts. Bet te, redziet, viss tāds nodirs, viss grafītī, viss ir vecs, nekas nav restaurēts. Un vienkārši, kas kāds labums, te ir jūra un vairs nekas. Cits vispārējais ir aizaudzis, nokāpt lejā arī nevar, nekur trepas nav, es nezinu, kā vispār to organizēt. Mēs gribējām noiet lejā un paiet gar jūriņu. Jau, pasties, veceni vienkārši peldās, ārā ir nenormāla augsts, viņi kaut kādā peļķē peldās. Vienkārši uzpūta sev šito uzpūšamo riņķi un peldās peļķē kaut kādā. Fuj! Nu, es nezinu. Nu, cilvēki priecājās ar to, kas ir, ziniet. Bet es diez vai tādā būtu peldējies. Nu, ja tu peldies, tad tu peldies normāli ūdenī, nu. Bet ar riņķi, ar to uzpūšamo riņķi. Peļķē peldēties? Nu, ja nezināju, tev uz čot kā kāds pieribošķiks. Mēs tagad dodamies atpakaļ uz auto, jo mēs gribam kaut ko vēl paskatīties, pirms mēs dosimies uz mājām, jo... Nu, es pateikšu godīgi ir tā, ka vējiņš tāds... Stiprs vējiņš, viņš tāds augsts, zin, tāds ziemeļvējš, jo saulē ir silts. Un, bet Valdiks viņš tā kā īsts vīrietis, redziet, viņš nevelk līdz pēdē. Viņam ir komforti, jo viņš ir šitas te jūras tas kaķītis, ziniet? Ronīts, jūras ronis viņš ir, vo. Nu, zin kā. Zakalačka viņam tāda savietiskā. Tā kā Lukas. Tev uz miskas ir rakstīts, ka, ja jūs zīmēsiet grafītī, jā, tad jūs saņemsiet sodu 100 mārciņas par šito visu darīšanu. Jūs paši redzējāt, cik daudz grafītī bija lejā sazīmēts tur pie jūras.
izskatās, ka tomēr tie sodi nestrādā. Nu? No reiz mēs bijām uztraukušies, ka man mašīna būs visu uzlausta bez riepām, zin kā stāvēs uz ķieģeļiem. Bet it kā viss kārtībā, viss čikniekā. Paturi? Jā, pēc tās vai viss. Nav viss sloks, nekas nav atlocīts, nekas nav noņemts. Viss kārtībā, varam droši doties mājās, piedot uz satvēršanu durs. Nu, pasties kāds skatiņš, nu nenormāli smuki, nu kurorts, vispār grūti pat noticēt, ka mēs esam Anglijā. Vairāk izskatās pēc tā, ka mēs būtu kaut kādā Saint-Tropez. Te ir diezgan kulturāli smuki viss izskatās, bet tā kā viss veikali ir ciet, neviens nestrādā, tāpēc arī maz cilvēki ārā. Ļoti plata pludmala, tā kā Kalifornijā, zin kā. Nu, šī pludmala gan ir nedaudz advancētāka, kur atrodas, nu tikai kādas apmēram 5 minūtes brauciena no Kingsgate pludmales, kur mēs tikko bijām. Nu, arī atkarīgs no tā, cik jūs ātri braucat. Te ir daudz visādi veikaliņu, gara promenāde, tenis un minigolf un bowlinga laukumi. Nu, un, protams, tāds liels, neparasts jūras baseins, kas, kā man liekas, tika uzcelts speciāli, lai nebojāt cilvēku atpūtu un lai vienmēr būtu, kur peldēties jūras bēguma laikā. Mēs esam apstājušies Margate pilsētiņā, nu tā viņi saucās Margate, ja? Un, lūk, kā te viss izskatās, diezgan daudz cilvēku staigā. Varam redzēt, te ir tāds baseins uztaisīts, tāds jūras baseins. Viņi neviens netīra, tev ir vienkārši jūras ūdens, bet priekš kam viņš vispār tur domāts, lai cilvēki var ko darīt? Bez viļņiem peldēties un nenogrimst ūdeni. Ā, nu, redziet, Jūlija jums atbildē uz visiem jautājumiem. Un kā mēs braucām cita virzienā, baseins bija ir atsevišķi, ja, un tagad ir paisums, jā. Un to gandrīz nevar redzēt. Mēs esam nokāpuši lejā, ejam tuvāk šitam baseinam, redziet, cilvēki tur viss arī paldās. Un te notiek neliela fotosesija, viss smukiņām. No īstenībā vat vienīgais, kas man traucē, tas ir vējš. Nepatīkam pūš, nepatīkam viņš tā pūš. Vlāds joprojām vēl turās, svīrišķīgi, saproties. No jā. Bet mani, ziniet, uztrauc tas, ka var sapūst kaklu vai muguru, un pēc tam es vispār nevarēšu funkcionēt, saproties. A kam man tas ir vajadzīgs? Nevienam tas nav vajadzīgs, pareizi valdīgi. No redziet paši, no cik romantiski viss šis izskatās, jā. Romantiskais. Miami Beach, ja? Miami Beach, Kalifornijā. Kalifornijā, Miami Beach. San Francisco, Florida. San Francisco, Florida. Saproties, atrodās. Jūlija, karoč, izdomāja, ka viņa iestagat uz šito baseinu pastaigāties. Viņa novilka apavus. Un nu jā, re, kur cilvēki tur staigā. Tā kā, nu, pastīsimies, kā Jūļai sanāks. No. Vekur Jūlija, tā kā Jēzus iet pa ūdeni, redzēt? Vienkārši cilvēks pastaigājās pa ūdens virs. Nu kā bija Jūlija pasāst? Super, man patika. Patika? Jā. Kādas sajūtas bija, ka tu gāji pa ūdens virs? Nu, it kā viss ņauksti bija. Nopietni? Jā. Ko tu saki? Pasties pludmāli vasara, nu? Mēs visi šortos te sauļojamies. Valdīgs. Viņiem pat te ir mini golfiņš, kurš, protams, tagad nestrādā, bet tāda opcija ir. Jūs mierīgi varat nākt, ja jūs te dzīvojat un spēlēt mini golfiņu tieši blakus pludmalītei. Nu, vispār
par šiko, man liekas, luxury dzīve. Tā, nu ziniet, vat, ja pirmsim rajonā zīmētu vat šitādas te grafiti, ja, tad es neesmu pret, jo, nu, izskatās smuki stilīgi. Spidzi gan zaļi. Spidzi gan zaļis, jā. Nu, tiešām, nu, te var redzēt cilvēku pielika roku, māksla, riktīga un patīkam, laikam būtu priekš Instagram bildēties te. Un, bet, kad zīmē kaut kādas sūdus un kaut kādas iniciāļus rakst vai vēl kaut ko cilvēkiem nesaprotam, no, to es gan neatbalstu īstenībā. Bet, ja ir kaut kāda māksla, ja tu vari parādīt, ko tu māki, tad lūdzu, vari zīmēt mierīgi un kaut kā tā. Nu, es principā uz šodien es domāju, ka mēs arī beigsim, jo, nu, cik varējām, tik izteigājām, kā es vēlreiz atkārtošos vējuši visu laiku pūšu un traucē atslābināties, tāpēc dosimies mēs uz māju puses, ja būs kaut kas interesants, es vēl piefilmēšu, bet nu, visdrīzāk, ka nekā nebūs. Un šitādi bembītes un nākamo gribētu, jā, tā ir piķori, Juļa? Tā ir pagaidām man ir tāda. Nu, ko Jūlija vajag pateikt mūsu skatītājiem? Ļoti forša māja man patīk. Šitā māja ir, ziniet? Cik stāvi, paldies. Cik stāvi? Nu, kā to var uzzināt, cik stāvi? Šitā māja ir riktīgi izskatās brutāli, zini, tāda geto stilā. Reāli, es ar dronu biju lidojis, un ļoti netīri logi, kaut kādi tur, es nezinu, tu vienkārši zini, tādi baņģītskās razborkas, visiem sava dzīve, viņiem savu likumu, tur nav ne policijas, ne vien, tur slepkavības notiek, un visādas drāmas notiek, no tāds man priekšstats par šito māju, reāli. Baigais vējš ārā, un mans droniņš īstenībā ļoti labi izturē visu. Pārbaudi, saproties. Nu labi, ko es tad daudz runāšu? Jūs tad pierakstaties manam kanālam, neaizmirstiet nospiest laika podziņu, un tad līdz nākamajai reizei paldies. Un tad čau. Āron, pasaki čau. Čau. Yeah.